Re, viss ēters ir te! Ideja par jaunas patvērsmes dibināšanu dzimusi pateicoties sievietes neredzīgajiem no patvērsmes paņemtajam suņu puikam Čārlijam. Andra atzīst, ka tieši suņuks bijis tas, kurš mainīs viņas likteni. Mēs kopā nodzīvojām laimīgus 11 gadus. Un es iemācījos viņā ieklausīties, pat cik tas dzīvnieks ir neredzīgs, tev ir jāsāk domāt tā kā viņš. Tev ir jāparedz, ko viņš tagad darīs, jo viņš ļoti aktīvs puika un man bija jāiemācās domāt kā sunim. Un varbūt tieši tā empātija kaut kāda man arī kaut kā tā palīdzēja. Tad es sapratu, ka bet vajag taču kaut ko darīt lietas labā. Tomēr par galveno cēloni, kāpēc dzīvnieki vispār nonāk patversmē, Andra min tieši cilvēku bezatbildību. Ir ļoti liela daļa, kas dzīvo joprojām. Pirms padomju, manuprāt, pat laika stereotipos, kad tas ir pilnīgi normāli. Bešķirnes suņus, kaķus, mēs vairojam krusta šķērsu, mēs viņus dāvinam, mēs viņus atdodam. Pamats dzīvnieku patversmes veidošanai jau ir ielikts, un pirmie 10 suņi jau tajā ir uzņemti. Tomēr līdz tās pilnīgai pabeigšanai ir palikuši vēl pāris soļi. Ir izveidoti arī voljēri, kur izmitināt suņus, ir plāni veidot apsildāmas telpas kaķiem un mazākiem suņiem, kas nevar dzīvot ārā voljēros. Ir palicis droši vien saprast, kur veidot karantīnu un saimniecības, kaut kādas tādas saimniecības lietas. Dibināt patvērsmi nav tik vienkārši, kā sākumā var šķist. Vakcinēšana un čipošana vienam sunim 40 eiro. Sterilizācija un ārsta pakalpojumi 90 līdz 100 eiro. Tāpēc visi, kuri vēlas iesaistīties patvērsmes veidošanā, var palīdzēt ziedojot sekojošas lietas. Mums ir ļoti nepieciešams gan barība. Izvēlamies mēs noteikti kvalitatīvu barību. Tā nekādā gadījumā nedrīkst būt krāsainā barība, jo es vienkārši viņu nepieņemu. Ļoti mums ir nepieciešami, jo sevišķi kucēniem vai kaķēniem, lielajiem suņiem varbūt mazāk segas. Kaķiem dar arī spilveni, jebkādas, tā ir gultas veļa, bet tam visam dvieļi, bet tam visam vajadzētu būt tīram, jo tomēr mēs nevaram atļauties pilnīgi visu pārmazgāt. Savukārt tiem, kuri jauno patvērsmi vēlas atbalstīt finansiāli, to var izdarīt sekojoši. Visa informācija par iespējām ziedot mums ir mūsu mājaslapā www.arsirdi.lv vai arī zvanot man, protams. Nenoliedzami, veiksmīgai patvērsmes darbībai ir nepieciešami arī brīvprātīgie palīgi. Tomēr, kā uzskata Andra, tiem jābūt nopietnu mērķu vadītiem. Ja tu nāc, ja tu vari izmēst voljēru, ja tu vari nomazgāt bļodas, ja tu vari izdarīt kaut kādas lietas, tad tu vari arī droši iet ar suni, teiksim, staigāt ar suni. Jo tas ir tāds kompleks, bet vienkārši atnākt un pastaigāt pa pļavām un uztaisīt selfijas pāris un justies ļoti apmierinātam, tas nav godīgi. Palīdzēt uz ielas pamestiem un cietušiem dzīvniekiem ir Andras dzīves aicinājums. Tāpēc viņa tic un cer, ka kopīgiem spēkiem izdosies kā patvērsmi iekārtot, tā arī atrast ikvienam no pamestajiem dzīvniekiem jaunas mājas, kuras saukt par savējām.